Ukrainas karabēgļu atbalstam piešķirti 116 miljoni eiro. Atbalsta iespēja būs daudz. Tajā skaitā naudu varēs saņemt gan paši bēgļi, gan arī tie, kuri viņus izmitina. Plāns, kuru šodien pieņēma valdība, ietver vairākus atbalsta pasākumus Ukrainas civiliedzīvotājiem. Taiskaitā tas ļauj arī no īrei atvēlētas summas pilnām apjomam sekt arī komunālas maksājumos, tur, kur tas ir iespējams, un tas ļauj arī izmantot jaunu atbalsta veidu, kas ir pabalsts Latvijas ģimenēm, kas savā īpašumā, savā mājoklī dod iespēju dzīvot Ukraiņiem. Bēgļiem būs pabalsts 109 eiro apmērā pirmajai personai un 76 eiro apmērā katrai nākamajai personai mājsaimniecībā. Tāpat paredzēts vienreizējs 272 eiro pabalsts krīzes situācijā pilngadīgai personai un 190 eiro pabalsts par katru bērnu. Tie, kuri brīvprātīgi izmitina bēgļus, būs iespēja saņemt 100 eiro par pirmo personu un 50 eiro par katru nākamo personu. Kopā ne vairāk kā 300 eiro mēnesī par mājokli. Paredzēti vēl dažādi citi pabalsti gan bēgļiem, gan tiem, kuri viņiem palīdz – pašvaldībām, nevalstiskajām organizācijām un privātām personām.